Re, viss ēters ir te! Centienos leģitimizēt Krievijas rīkotos pseidoreferendumus par okupēto Ukrainas apgabalu pievienošanu Krievijai piedalījusies arī kāda sieviete, kas kaimiņvalsts propagandas medijos nosaukt par vēlēšanu novērotāju no Latvijas. Krievijā dzīvojošā Latvijas pilsone Alīna Gerliņa esot piedalījusies Donetskas apgabalā notiekošā referenduma novērošanā. Krievijas medijiem Rija Novosciviņa žēlojusies par Eiropas Savienības sankcijām, no kurām ciešot paši eiropieši. Gerliņa jau iepriekš nonākusi Valsts drošības dienesta redzeslokā. Viņa minēta arī Valsts drošības dienesta pārskatā par iepriekšējo gadu, jo piedalījusies pasākumā Krievijas līderi. Dienesta ieskatā šis pasākums ir līdzeklis, ar kuru Krievijas iestādes vervē Krievu jauniešus, lai tie izplatītu Kremļa pasaules redzējumu. Viņa bijusi arī prokremliskā internet portāla BaltNews redaktore. Valsts drošības dienesta vērtējumā Krievijas okupācijas spēku organizētajos pseido referendumos, kā dalībnieki tiek izraudzītas tādas personas, kuras ilgstoši un dažādos veidos demonstrējušas lojalitāti Kremļa režīmam, kas šobrīd īsteno kara noziegumus Ukrainā. VDD rīcībā esošā informācija liecina, ka par šādu personu uzskatāma arī Alīna Gerliņa. Viņa iepriekš strādājusi Krievijas agresīvās propagandas mērķiem izmantotajos Rasijas Jevodņa veidotajos informācijas resursos, kādēļ atradusies arī VDD redzeslokā. Savukārt ārlietu ministrija uzsver, ka Gerliņa nepārstāv ne Latviju, ne Latvijas valsti. Ministrija arī pauž stingru nosodījumu Krievijas rīkotajiem pseidoreferendumiem Ukrainā.